Ir ticis pieņemts tiesas spriedums Dobeles novada pašvaldības korupcijas lietā. Un šis spriedums ir pilnībā attaisnojošs. Šo spriedumu pieņēma Rīgas apgabaltiesa, kas jau ir otrā instance. Nevis Zemgales apgabaltiesa, kaut arī loģiski būtu, ka nu, tā to lietu izskata. Un pirms tam Zemgales rajona tiesa izlēma uzlikt sodu, uzlikt nosacītu cietumsodu. Nekādu soda naudu viņi tur nevēlējās uzlikt, un kas ar to kukuļa naudu notika, vai viņu drīkstēja paturēt vai ne, tas arī pilnībā neskaidrs, netiek atklāts. Un pa pirmo instances spriedumu vispār netika publiskota nekāda informācija. Un pa šo korupcijas lietu es pats jau 20. Gadā veidoju sižetu. Un toreiz es spekulēju, ka Fetsers tur varētu būt kaut kā iesaistīts. Katrā ziņā toreiz novembrī, 20. Gada novembrī, knap bija pabeidzis izmeklēšana. Tad tā lieta notika kaut kad pirms tam. Un knap kaut kādu laiku izmeklēja un nonāca pie secinājuma, to lietu vajag nodot tālāk. Jau, nu, tiesai. Un, nu, faktiski ir pagājuši 2,5 gadi. No tā brīža, kamēr knap nodev to informāciju, tālāk izmeklēšanai jau tiesas, nu, kā lai saka, iestādēm, un kamēr pirmā instance pieņēma lēmumu. Šis laika posms vien pats par sevi jau ir bažas radošs indikators tam, ka tā lieta tomēr bija nopietna un saturīga. Ja tur nebūtu bijuši nekādi pierādījumi, ja tā lieta būtu ļoti virspusēja un vāja izmeklēta, tad 2,5 gadus tur nebūtu bijis ko ņemties. To būtu viņi varējuši kaut kādu pusgada laikā iztiesāt. Varbūt pat vēl ātrāk. Un tomēr kaut kāda iemesla dēļ, tas viss ilgās tik ilgi. Man pašam personīgi ir bijusi saskara ar Zemgales rajona tiesu, un konkrētāk pat ar tiesnesi Agnesi Atgari, un es redzēju, ka tā tiesa var samērā ātri strādāt, ja viņa grib. Kaut arī, nu, tur pagāja aptuveni pusgads no tā brīža, kamēr tie materiāli tika nodoti tiesiem, kamēr bija pirmais tiesas process, un tad pagāja vēl kaut kāds gandrīz pusgads, līdz bija otrā tiesas sēde un pieņēma lēmumu. Bet pieņemot, ka tā Zemgales rajona tiesa strādāja šai tiesas lietā aptumeni līdzīgi, ir pamats uzskatīt, ka tur bija samērā apjomīgi un samērā nopietni pierādījumi. Un, nu, tai vienīgā informācijas avotā pa šo tiesas lēmumu no otrās instances, kas ir attaisnojoši, nav ne pusplāsta vārdiņa par to, kāpēc pirmā instance nonāca pie nosacīta cietumsoda piemērošanas un kāpēc otra instance izšķīrās pret to. Tas, protams, nerada uzticību tiesu sistēmai. Un ņemot vērā faktu, ka Latvijā tiesu sistēmas kontrols mehānismi kā tādi neeksistē pēc lietas būtības. Ja? Nu, ir kaut kāda tiesu kontrols imitācija, bet nav reāla tiesu kontrola. Šai fakta, kā lai saka, mēs varam arī tiešām palikt bažīgi par to, vai tur viss bija pa tīro, vai tur viss bija pa godīgu. Jo, nu, Latvijā tiesnešiem ņemt kukuļus ir loģiski un pamatoti un sakarīgi, jo viņiem nekas nevar notikt. Nekāda tiesnešu vajāšana pa tādām lietām praktiski nenotiek. Un, nu, ņemot vērā arī to, ka šeit pa valsts institūcijas pārstāvjiem bija sniegta ļoti, ļoti minimāla informācija,
sāka tiešām bažas palikt daudz nopietnākas, ka tur ir bijis kaut kāds greizais variants. Papildus tam, man ir bijusi arī iespēja iepazīties ar to, kā strādā vietējā prokuratūra, un prokuratūra ir apsūdzības uzturētājs visticamāk šajā lietā. Un, tas prokuratūras darba stils un darba metodika arī nerada uzticību tiesu sistēmā. Vienkārši tas centrālais arguments tomēr laikam būs tas, ka 2,5 gadus tā tiesa ņēmās ar to procesu. 2,5 gadus, ja tur nebūtu bijušas gana saturīgs, kā lai saka, pierādījumu klāsts, tad tik ilgi ar to lietu ņemties nebūtu bijusi vajadzība. Nav uzticība tai visām. Un es domāju, ka, diez vai augstākās tiesas priekšā vēl to lietu pārsūdzēs. Viņu var augstākās tiesas priekšā pārsūdzēt, bet diez vai prokuratūra no vienas puses ir ieinteresēta to darīt. Tā vienkārši iemesla dēļ, ka prokuratūra ļoti bieži strādā kopā ar policijas iestādēm. Tie savi cilvēki. Policija kaut ko izmeklē, viņi lietu nodot prokuratūrai. Prokuratūra ir pieradusi strādāt ar policijas izmeklēšanas rezultātiem. Tas ir mazliet tā kā šaut sev kājā. Viņam nav loģiski to darīt. Papildus tam jau, vai tagad tiek piespriests nosacīts cietumsots, vai nekāds sots, tā baigi neko nemaina. Jo nosacīts cietumsots ir tāds, teorētisks, kur tev cietumā nemaz nav jāiet, jā. Vai cevišķi tādi pašvaldības policisti, viņi, es domāju, var ļoti, ļoti viegli, ļoti, ļoti mierīgi savākties uz to laiku, neko neizdarīt un tikt cauri sveikā. Tiešām bez problēmā. Katrā ziņā vispārēja informācijas slēpšana šaistībā ar šo lietu ir, aplama. Un tiešām rada dziļu neusticību tiesu sistēmā un Latvijas mēdījos. Un arī ar Latvijas mēdījiem iepriekš bijuši piemēri, kuri izgaismoja, ka viņi stāsta reizēm tādi ļoti jocīgi, ļoti jancīgi. Tas tika sevišķi izgaismots sižetos saistībā ar sadales tīklu tarifu paaugstināšanu, kuri starp citu tagad jau cik, pilnībā īstenoti, tā kā viņi tika plānoti. Tur uz vienu brīdi viņus samazināja, bet tagad, cik man zināms, tas samazinājuma periods ir arī beidzies, un, valsts Latvijā mums it kā, pēc satversmes piedara tautai. Faktiski, tās ir valsts amatpersonas. Pretiesiska labuma došana, tas ir, ar valsts amatpersonam saistīts likumteksts. Ja es nemaldos, tas bija 326. Krimināla likuma pants, tur gan nav runa tieši pa valsts amatpersonām, bet gan, ar viņām saistītām personām. Bet pašvaldības policisti ir saistīti ar valsts amatpersonām. Viņi rīkojas pēc valsts amatpersonu rīkojuma. Ņemot vērā vispārējo korupcijas līmeni Dobeles novadā, protams, ir, pilnīgi normāli sagaidīt, ka tur nekas nenotiks, ka te ir tāda liela roka roku mazgā, un, visa šī informācijas slēpšana viennozīmīgi ir indikators tam, ka tā tik tiešām ir noticis, ka lietas nav godīgo, bet, sistēma jau pēc savas būtības ir tā strukturēta un organizēta, lai tādas lietas varētu notikt. Un, šai situācijā tiešām tā
korupcija tiesu sistēmā arī laikam būs spēlējusi savu lomu. Jo viņa ir loģiska, jo sistēma ir tā organizēta, lai viņa varētu plaukt un zelt. Tas ir jau no paša sākuma tā apzināti iestrādāts, lai tā būtu. Tad tie rezultāti ir arī tādi, kādi viņi ir. Šāds lēmums faktiski ļoti skaidri arī izceļ to, ka kukuļu ņemšana, kukuļu došana pilnīgi akceptabla, sajūties kopā ar Dobeles novada pašvaldības iestādēm. Jā, ka tā vajag turpināt. Es domāju, policijas pārstāvi viennozīmīgi pa šo lietu visi gana labi uzzinās, un viņi sapratīs to signālu, viņi sapratīs to ideju, kā vajag tālāk darīt, kā vajag tālāk rīkoties. Es esmu pārliecināts, ka viņi to ideju pavisam skaidri sapratīs. Viņi skaidri un nepārprotam sapratīs, kur tas ceļojums iet, ka tur stresu nevajag ķert, un var pamierīgo ņemt tos kukuļus, un pat ja pierādījums atrod, tad tev nekas nenotiek. Un pat ja būtu tas nosacītais cietumsots atstāts spēkā, tad tas arī nebūtu nekāds liels faktors. Šeit, kā piemēra, es vēl vēlos pieminēt vienu incidentu, pa kuru es sāstīju saistībā ar Zemgales rajona tiesu un Viktora Aišmaņa lietu. Un šai lietā es pieminēju vienu piemēru, kur kaut kāds cilvēks bija nozadzis lapu pūtē, kura vērtība bija 350 eiro, un viņš pa to tika pie 3 mēnešiem reāli cietumsoda. Jā, un šeit, summa ir lielāka, ir vēl darbība grupā, faktiski, krimināli noskaņotā grupā, reāli cietumsoda, galīgi nav. Un viņi pat nepastāsta par to, vai tie kukuļa līdzekļi ir radot. Faktiski arī nekādas finansiālas sekas tiem policistiem, kas tur ir iesaistītas, nav notikušas. Viņi beigās visticamā tai visā lietā ir tikuši cauri ar plusu, nevis ar mīnusu. Tā kā, šī lieta vienkārši skaidri un gaiši pierāda, kā lietas valstī notiek. Jo nav tas normāli pusotru gadu izskatīt lietu, un tad nonāk pie tāda neko neizsakoša lēmuma. Jā. Un tad tā otra instance, viņi kaut kādu pusgadu tikai tur ņēmās, un arī tas rezultāts bija necaurskatāms cilvēkam, kas ir ieinteresēts tajā lietā, kurš grib mazliet vairāk informāciju par to visu zināt. Un es domāju, Dobeles novadā ir samērā daudz cilvēku, jo pašvaldības policija vietējiem iedzīvotājiem šādi tad sanāk saskarties. Ja. Sabiedrības ieinteresētība par to visu lietu uzzināt kaut ko vairāk, viņa pastāv kā tāda, viņa eksistē. Un par spīti tam informācija tiek slēpta. Informācija netiek publiskota. Kaut arī, būtu adekvāti, ņemot vērā to, ka Latvijas valsts nav kaut kāds privātais slepen uzņēmums, bet ka, strādā tiešām valsts pilsoņu labā. Bet šeit tā darbošanās gan no pašvaldības policijas pārstāvju puses, gan no prokuratūras puses, gan no tiesu sistēmas puses, nerada tādu iespaidu, ka ir noticis tiešām darbošanās akts Latvijas iedzīvotāja labā, Dobeles novada iedzīvotāja labā. Bet gan rodas tāds iespaids, ka roka roku mazgā, viens otru piesedz, notiek kaut kāda nozieguma apkarošanas imitācija, ir kaut kāds mēģinājums radīt tādu tā kā ilūziju, kaut kas tiek apkarots, bet beigās
Nu, rezultāts runā pats par sevi. Protams, ir vēl iespējams pārsteigums, varbūt augstākā tiesa tomēr izšķirsies par labu.